Dāmas un kungi, bērni un skolotāji, ekscelences, dzimtenes aizstāvji, vienradži, Nacionālo bruņoto spēku un perturbonu ministrijas vienības, onkuļi un tantes, zemesargi un rīdzinieki, banānēdāji un purkšķinātāji, dārgie Latvijas iedzīvotāji. Šodien pavadām 2023. mūsu ēras gadu. Un brīnumainā kārtā radusies sajūta, ka pēc ilgāka laika šis gads nav bijis draņķīgāks par iepriekšējo, kas savā ziņā ir sasniegums. Nepārprotiet, aizgājušais gads netū nav ideāls. Tas ir bijis izaicinošs, pilns ar nejēdzībām, traģiskiem notikumiem, prātam neaptveramiem lēmumiem un pavērsieniem. Bet vismaz pēc mūsu aplēsēm, tas ir pēc vienradža aplēsēm, šogad bijis vairāk brīžu un notikumu, par kuriem bijām no sirds priecīgi, lepni vai vienkārši atviegloti. Un tieši tāpēc, ka šo patīkamo mirkļu ir bijis vairāk, negribas pieminēt nepatīkamo. Negribas pieminēt, ka Krievija turpina Ukrainā veikt kara noziegumus. Negribas pieminēt Hamas zvērības un Izraēlas atbildes triecienus. Skumji nolūkoties uz Orbanu un citu viņam līdzīgo sabotāžām un pakāpenisku demokrātijas demontāžu. Varam tikai neizpratnē grozīt galvas par to, ka Krišjāns Kariņš tā vietā, lai pateiktu, jā, sorry, vainīgs, nolahojos, joprojām nesaprot, kur ir problēma un uzskata, ka ir godvīrs. Negribas domāt par to, ka Nacionālā apvienība ir tikpat atkarīga no Pjotra Avena kā Aleksandrs Kiršteins no idiotismu gvelšanas vai Uldis Pīlēns no sava ego izrādīšanas. Tāpat negribas daudz runāt par to, ka Ainārs Šlesers pirmo reizi mūžā izlasījis 3 grāmatas, kas pats par sevi nav nekas slikts, bet viņš nespēja par to aizvērties, tādējādi uzkurinādams īpaši apdāvinātos, kuri izteica draudus grāmatas tulkotājai. Un kā kultūras cilvēki pavisam noteikti negribam pieminēt to, ka pastāvēja iespēja, ka kultūras ministrs varētu būt Gunārs Kūtris. To visu mēs noteikti nevēlamies pieminēt. Tāpēc koncentrēsimies uz jauko. Uz to, ka parasti pēc pasaules čempionāta hokejā mēs sakam, nekas, gan jau nākamajā gadā. Šogad tā mēs pavisam noteikti neteicām, jo šogad hokeja izlase lielāko daļu no mums ieveda eiforijā. Koncentrēsimies uz to, ka vasaras beigās to pašu ar mums izdarīja arī vīriešu basketbola izlase. Koncentrēsimies uz to, ka pēc ilgiem laikiem mums ir prezidents, kura kvalitātes latiņa ir augstāka par vismaz viņš neapkaunoja pats sevi un Latviju. Atcerēsimies to, ka samērā veiksmīgi aizritējuši dziesmu un deju svētki, ja neskait to, ka visi sacapās par to, vai drīkst vai nedrīkst ar bērnu ratiem koncertā, bet beigās izrādījās, ka koncertu vairāk traucē nevis bērni, bet gan dažādas ietekmeles. Priecājamies par to, ka beidzot ir pieņemts partnerattiecību likums. Tas nekas, ka vēl daudzas lietas tur jāskārto, tomēr solis rietumu virzienā un prom no Kremļa naratīva ir spērts. Ar prieku skatāmies uz to, ka par spīti visādu meža dīvainīšu bļaušanai par ģenderiem beidzot ir ratificēta Stambulas konvencija. Kā papildu bonus konvencijas ratificēšanai ir visādu komēdijas lielmeistaru šāda tipa komentāri pie dažādiem vardarbības gadījumiem. Jums tagad ir Stambulas konvencijas, vardarbības taču vairāk nav. Viss, ko es varu pateikt, maleči, tā turpiniet. Jūsu mātes noteikti ar jums lepojas. Savukārt, gada nogalē notika kaut kas, kas likās nekad nenotiks. Beidzot sāka kursēt jaunie elektrovilcieni. Nieka 14 gadus pēc iepirkuma izsludināšanas. Un kas skaistākais, uzreiz atradās vismaz 29 politiķi, kuri vienpersoniski ir atbildīgi par to, ka beidzot tas ir noticis. Tiesa, neviens no viņiem nav atbildīgs par to, ka šis process vilkās veselu mūžību. Bet, ja runājam par kvadrifronu, tad esam lepni paziņot, ka esam viens no ratiem teātriem, kuru šogad nav skārušas dažādas kaislības un skandāli. Tāpat mūs nav skārušas arī Spēlmeņa nakts nominācijas un balvas. Bet tas nekas. Mums toties ir zelta mušas balva. Un mēs turpinām darboties un rušināties pēc labākās sirdsapziņas. Bet vai zināt, kas kopīgs lielākajai daļai šo priecīgo ziņu?
Tas, ka, lai to panāktu, tika domāts arī par citiem cilvēkiem, ne tikai par sevi. Un spēja padomāt par to, kā līdz cilvēkiem būtu labāk, bieži vien nemaksā neko. Tā arī neko neatņem tev pašam. Hokejisti un basketbolisti nedomāja par savu ego, bet gan par komandu. Dziesmu un deju svētku dalībnieki nedomāja par to, kas viņiem būs par piedalīšanos. Daži no viņiem pat bez ēšanas iztika. Viņi domāja par mūziku un deju. Savukārt partneru attiecību likums nevienam neko neatņem, bet gan sniedz līdzvērtīgas tiesības. Esam pārliecināti, ja biežāk ikdienā apstātos un padomātu, hei, es saprotu, ka man šādi ir ērtāk, bet vai tas nesagādās neērtības daudziem citiem cilvēkiem? Un ja godīgi sev atbildētu šo jautājumu, tad dzīvotu daudz jaukākā sabiedrībā. To arī jums novēlam 24. gadā. Laiku apdomai. Lai jūsu lēmumi un darbi dod pozitīvu ietekmi ne tikai jums, bet arī citiem. Dāmas un kungi, ekscelences, dzimtenes aizstāvji, vienradža onkuļi un tantes, bērni, banānēdāji un visi pārējie. Lai mierīgs un skaists nākamais gads. Lai mums visiem daudz spēka, iedvesmas, prieka un pārliecības. Bučas. Jūsu kvadrifrons.